Re, viss ēters ir te! 2021. Gadā sieviešu stundas vidējā bruto darba samaksa bija par 14,6% mazāka nekā vīriešu. Salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu sieviešu un vīriešu stundas vidējo atalgojumu plaisas samazinājusies gandrīz par 8%. To ir ietekmējis COVID-19 pandēmija. Eksperti norāda, ka beidzoties pandēmija atšķirības varētu atgriezties iepriekšējā līmenī. Savukārt, lai mazinātu sieviešu un vīriešu algu atšķirības, ir jāmainās arī sabiedrības attieksmei. Plašāk Iļis Kozins sižetā. 2021. Gadā plaisas starp vīriešu un sieviešu algām saruka ievērojami. Ja gadu iepriekš 2020. Gadā atšķirība bija lielāka par 20%, tad 2021. Gadā 14,6%. Izmaiņas notika vairāku ekonomisku procesu dēļ, kuri noritē COVID-19 pandēmijas ietekmē. Pirmkārt, darbu zaudēja daudz ēdināšanas un turismu jomā strādājošie. Otrakārt, valsts ieviesa dīkstāves pabalstus un algu subsīdijas. Treškārt bija strauša algu pieaugums medicīnas jomā, kur liela daļa nodarbināto ir sievietes. Līdz ar to sieviešu atalgojums kļuva relatīvi lielāks nekā iepriekš, izkrītot no darba sievietēm, kuru atalgojums bija zemāks. Tajā brīdī, kad pandēmija atkāpsies uz visiem laikiem nosacīti, es domāju, ka arī tā atšķirība būs līdzīgāka tai, kādu mēs redzējām pirms pandēmijas. Es domāju, ka ir vairāki apstākļi, kāpēc lai ilgtermiņā tā starpība lēnām, bet varbūt uzlabotos, bet noteikti ne tik strauji, kā mēs to redzējām 2021. Gadā. Darba samaksas atšķirības starp dzimumiem ietekmē daudzi faktori. Sieviešu un vīriešu skaits nozarē, viņu profesija un pienākumi, izglītība, darba stāžs un arī sabiedrības attieksme. Piemēram, sievietēm no 25 līdz 44 gadiem ekonomiskās aktivitātes laiks sakrīt ar reproduktīvo vecumu. Ir situācijas, kad darba devējs var neiedot senlūloto paaugstinājumu, domājot, ka darbiniece aizies bērnu kopšanas atvaļinājumā. Šāda diskriminējoša attieksme ir jāmaina, uzskata SEB atklātā pensiju fonda vadītāja Anna Dobriša. No vienas puses mēs gribam, lai mūsu ekonomika aug, lai sabiedrība attīstās vienlaicīgi. Mēs domājam par demogrāfiju un mēs zinām, ka mūsu demogrāfiska situācija ir diezgan neapskaužama. Tā kā es gribētu arī teikt, sākam ar sevi, sākam ar savu attieksmi pret sieviešu dzimuma kolēģiem un arī nepieļaujam diskrimināciju. 2021. Gadā vislielākā darba samaksas atšķirība bija informācijas un komunikācijas pakalpojumu nozarē, kur vīriešu darba samaksa stundā bija vidēji par 31,1% lielāka nekā sieviešu. Privātajā un sabiedriskajā sektorā sieviešu un vīriešu atalgojuma atšķirības vidējais rādītājs bija līdzīgs, attiecīgi 15,5% un 15,6%. Ilja Kozincovs Perševics, Latvijas televīzija.